Блять. Да манави твой пессимист. Я уже начинаю свинный гест, да манави всяк бессимист. Да, да, ты икравай, это вкусно успел с икравай. Tas gan jā, tas jāmācās. Bļaģi! A kamēr nav uzdīgts, es reāli varu pārstādīt pa virsu, nu, to, ko man vajag. Jā. Zinks, pa lielākā kuņa ir, bļaģi. Es šo roku iek sūdu iekrāvēt, nevaru man zināt, ko iekrāvēt vairāk. A, nē, varu. Kā tā, iekrāvēs par īsu, vai? Nē, a, nē, nē, viss kārtībā, bļa, viņam tāds dakšs, jocīgi kustās. Tas ir pēc vienkārši stunda po kājiem, bļa. Ej, tu nospēl. Tāpēc cilvēks sāk dzert. Es tieši gribētu teikt, ja ir Alniņš bijis, tad nav problēmas. Es tieši gribētu teikt. Reki, jaučam gandrīz sanāk, gandrīz sanāk. Gandrīz, jā. Jau, bet jums būs kā ar slotu te jāstrādā, jo pagaidām tos kokus nevar dabūt. Bēc zaļēt, pagaidīt, bēc drīzāk. Jāč. Kalot ir pamēna? Davai. Nāc manējā, bļa, iekāvējā, bļa. Da. Šis ir tāds niknāks bišķīt. Bet šis vai paņem daku jakoks reizē. Es redzu, jā. Vienīgi es mēģinu sabīdīt viņus, sakumā, dakšu. Sabīdīt dakšu viņus līdzēni, sākumā, pirms tu ņem viņus. Nē, tu nesaprati, bļaģi, aiz galiem, sapīt. Kušš, pagaidi, es gribu saprast, kā strādā sākumā. Ideja izskatā, viņi vajag dabūt augšā sākumā. Ar labom kreiso peli turot, var kustinot peli, tu viņi vajag dabūt. Bet kalu. Nu? Ok, šis arī īstās, kas strādās, bet principā tev vajag tā, ka ar labo peli tu vari taisīt ciet vaļā to huiņu, to knābi. Ar labo peltu. Un ar kreiso peltu var kustināt pa labu un pa kreisu uz augstu lai. Un tur rotēt viņu var. Taisciet knābu. A kas ir tool displays tu? Aizmirst, nav svarīgs. Šobrīd tas nav būtis. Taisciet knābi. Bet reāli viņš ir domās kaut kādiem četriem baļķiem reizē. Nu vismaz, jā. Viņš smuk tu taisnā. Tu vari nolikt viņus. Nu, ja tu gribi baigi zalīt, tu vari nolikt viņu mēģināt. Tu vari nolaist apkārt lejā, noliec paralēli vienkārši. Un vienkārši aiz gala vecīt, jā. Jā. Aiz gala vienkārši sabīd viņus vienā līnijā. Un tad, kad viņi vienā līnijā, tu vienkārši paņem čupiņu vienkārši un piekrāj fucking iekšā uz vecīt. Palaid vaļā knāpa leļa. O, kāpēc tas knāps? O, viņš baigi sūdīgi, ja godīgi. Paga, stop. Paga, uz otru pusi. Ok, jā, kāpēc? Nu, es gribēju izmest, ne, es gribu vienkārši vairāk. Jā, bet tu zini, ka tev nevajadzēja būt apkārt, tu vienkārši varētu pagriezt to knābu uz leju. Viņš kustās gan, vot šitā kā... Nē, nu, tas ir uz augšu, uz leju, jā. Jā, tagad, vo? Ā, vot! Jā, un knābs ir labo peli. A, kāpēc man pirstumi tādās? Sastumiņus vienā čupiņā, lai mals, kā cik līdzenes, paņem visus trīs. Ceturto neņem, jo ceturtais ir aiz celma. Tu viņu nepaņemsi. Kaut kas ir pirmais, pastumi viņu pa kreisi, tā kā piebrausiem kreisajā pusē, piebrausiem kreisajā... Es pamēģināšu šitā, pag. Nu, tā no augšē. O, viņi uzreiz čokarē. Jā, bļaģi, pizdā būs. Tev vajag ņemt no augšas, tev nevajag stumt viņu kā. Tā nav palēta, bļaģi, tie baļi. Vot jā, es...